Līksnes pagasts nu pat ir ieguvis nozīmīgu atzinību – atpazīstamības zīmi Viedais ciems 2024. Šādu godu šogad izpelnījušās vien 8 vietas Latvijā. Iniciatīva uzrakstīt pieteikumu nāk no šogad februārī dzimušās biedrības Mūsu Līksnei, kura straujiem tempiem uzņem apgriezienus un īsteno projektu pēc projekta. Biedrības aktīvie darba rūki Ieva Kudiņa, Sintie Giptere un Gunta Mežule teica, ka atpazīstamību ciems ieguvis pateicoties tās darbīgajiem un ideju pilnajiem iedzīvotājiem, kuri labprāt iesaistās jebkādās radošās un liederīgās avantūrās. Kopīgiem spēkiem tika izstrādāta Viedā ciema attīstības stratēģija, bet iegūtā balva tagad lepni gozējas jaunā vides objektā Līksnā un ir pieejama apskatei ikvienam. Ir tāda doma, ka mēs varētu papildināt ar citu aktīvu Līksnas biedrību logotipiem vai kaut kādām citām interesantām lietām, un šis varētu kļūt par tādu interesantu apskates objektu. Vieglākai un operatīvai saziņai ar pagasta iedzīvotājiem biedrība izveidojusi WhatsApp grupu Līksnas paziņojumu dēlis, kurā pašlaik ir 285 dalībnieki. Šajā vietnē var izziņot aktuālu informāciju par dažādiem pasākumiem. Kopš februāra ir sarīkoti daudzveidīgi pasākumi, piemēram, pavasara krosis, piesaistot vismaz 100 dalībniekus, tika sakopts Košēzera stāvlaukums. Sadarbībā ar partnerību kaimiņi organizēti dārza svētki Līksnas muižas parkā. Vēl viens mūsu biedrības darbiņš tātad ir maiņas tirdziņš, kuru mēs visādi mēģinam ieviest, ka svētdienās pēc baznīcas cilvēki varētu mainīties ar savu vietējo produkciju. Šobrīd jau ir izdota mums tirdzniecības atļauja, kas atļauj vietējiem zemniekiem šajā svētdienā tirgoties un piedāvāt savu vietējo produkciju. Pateicoties biedrības iniciatīvai, jūlijā ar lielu vērienu notika bijušās Līksnas pamatskolas absolventu salidojums. Skola slēgta jau 15 gadus, ēka stāv tukša un tajā atrasties vairs nav droši, tāpēc pasākums notika zem klajas debes. Un gatavojoties šim pasākumam, mēs veidojam arī sakopšanas talku, kur iesaistījās ne tikai biedrība, bet arī vietējie zemnieki. Ar viņu palīdzību mēs pilnībā attīrījām šo laukumu un sakopām vēl vienu stūrīti Līksnā. Bet šis bija tāds tiešām liels izaicinājums biedrībai, jo uz tukša sporta laukuma mēs spējām uzburt tādu brīnišķīgu pasākumu atmosfēru. Cilvēki bija ļoti priecīgi par šo iespēju satikties un arī par to, ka var tādā tukšā laukā uztaisīt tik feinu ballīti. Šovasar ar pašvaldības finansiālo atbalstu biedrība īstenojusi projektu Līksnas dīķa krasta līnijas labiekārtošana un niedru pļaušana. Tika rīkotas vairākas talkas, kurās iesaistījās ne tikai biedrības pārstāvi, bet arī Līksnas apvienības pārvaldes darbinieki un vietējie iedzīvotāji. Projekta ietvaros tika nopļautas niedras Līksnas dīķī, no kurām izveidotas divas permakultūras dobes dīķa tuvumā, un tiks veidots komposts Līksnas parkam. Dīķa krasta līnija tika attīrīta no krūmiem, uzbērta smilšu pludmale, uzstādīti soli, atpūtas krēsli un jauna ģērbtuve, kā arī atjaunots pontona krāsojums. Vienlaikus biedrība īstenoja projektu ar Valsts kultūra kapitāla fonda un Biedrības Latgales reģiona attīstības aģentūra atbalstu, uzstādot pagastā pie Patmaļu kapiem divus informatīvus stendus, veltītus latgaliešu rakstu valodas celmlaužiem, katoļu garīdzniekiem Jozefam Akelevičam un Tomašam Kosovskim, kuri andusas šajos kapos. Projekta ietvaros tika rīkota kapu uzkopšanas talka. Stenda informatīvo materiālu sagatavoja kultūrvēsturniece un Skrindu dzimtas muzeja vecākā speciāliste Ilze Ozoliņa. Informācija ir pieejama latgaliešu un latviešu valodā. Šie cilvēki ir vieni no pirmajiem, kas nebūdami latgaliešu, sarakstīja grāmatas latgaliešu valodā par biškopību. Septembrī biedrība rīkoja forumu, aicinot vietējos iedzīvotājus nākt klajā ar savām idejām un diskutēt par viņuprāt svarīgām lietām pagastā. Biedrībai prātā vēl daudz jaunu ideju, kuras tiks īstenotas soli pa solim. Turklāt padomā vēl ir izveidot multifunkcionālu centru, kur varētu notikt dažādi pasākumi un sev mājvietu varētu rast arī citas biedrības. Līksnā vien to ir vesels ducis.